Riga hlib jeb Rīgas maize. Ar šādu nosaukumu Černihivā, Ukrainas ziemeļos, strādā ceptuve, kur top maize pēc Latvijas receptēm. Tā nepārtrauca darbu arī laikā, kad pilsētu bija ielenkuši Krievu okupācijas spēki un to smagi apšaudīja. Tagad ceptuve kara dēļ saražo divas reizes mazāk produkcijas nekā pirms kara sākuma, taču negrasās padoties. Vairāk Ines Strazdiņas un Aigara Kuvļevska reportāžā. Kārdinošas siltas maizes smarža. To jūt ar pirmo soli ienāko Černihivas maizes ceptuvē. Strādnieki rosās katrs savā procesa posmā. Kamēr vieni klaipiņi vēl veļas cepēja rokās, citi jau ceļo uz krāsni vai tiek izņemti no tās. Černihivas ceptuvē top visdažādāko formu, miltu un garšu maize, bet to visu vieno kāds neparasts fakts. Šeit maize cep pēc Latvijā izstrādātām receptēm. Tāpēc ceptuvē arī sauc Riga hlib jeb Rīgas maize. В Украине не было подобного хлеба, и вот была идея сделать качественный хороший хлеб. Ukrainā nebija šādas maizes un bija doma radīt arī šeit labu kvalitatīvu maizi. Liktenis mani saveda ar Normundu Latvijā, kuram jau bija šāds uzņēmums un pieņēmām lēmumu, ka arī Ukrainā vajag šādu maizi. Lielās mucās rūkst ieraugs un šo telpu mēdz dēvēt par ceptuves centru. Te ir mūsu ceptuves sirds. Te ir ieraugi, ar kuriem mēs ļoti lepojamies, jo paši tos audzējam, pieskatām un tie ir ļoti kaprīzi. Redziet, tie te burbuļo, dzīvojas, tas ir kā dzīves organisms, kā mazi bērni. Un tad mēs izmēģinām, atkarībā no garšas. Pamēģiniet, ļoti garšīgs. Veselu mēnesi Černihiva bija Krievu armijas aplenkumā. Uzņēmums, ko ik pa laikam apšaudīja un kura darbiniekiem nerad pat nācās pārtraukt procesu un gulties zemē, pieņēma lēmumu palīdzēt pašu cilvēkiem cik vien iespējams. Bija krīze, cilvēkiem nebija naudas, nebija ko ēst. Mums paveicās, mums bija milti un, pateicoties tam, ka mums ir savs ūdens un savi ģeneratori, mēs varējām turpināt cept maizi. Jā, tā nebija tādā kvalitātē un apjomā un ne visas krāsnes darbojās, bet cepām, cik vien varējām. Mūsu puiši paši sēdās pie stūres, braucām uz tirgu vai pie lielajiem veikaliem un atvērām mašīnas durvis un cilvēki gluži vienkārši nāca un ņēma maizi. Viens no lādiņiem nokrita arī uzņēmuma pagalmā, saplosot vienu no automašīnām. Par laimi neviens cilvēks necieta, bet uzņēmuma vadītājam reiz nācās uz morgu vest mirušus cilvēkus, kad ceptuvē tuvu krita kārtējais lādiņš trāpot cilvēku rindā, kas tobrīd stāvēja pēc ūdens. Visu šo apšaužu, visa šī kara laikā notika liela vērtība pārvērtēšana. Izrādījās, ka naudai nav nekādas vērtības. Tev ir nauda, bet to nav kur tērēt. Pašas galvenās bija cilvēciskās attiecības. Kara smagākajās dienās ceptuvē būtiski saruka arī darbinieku skaits. Tagad tas pamazām atjaunojas un uzņēmumā ir 110 cilvēku. Apgrozījums, protams, kritās un arī tagad joprojām karš turpinās, bet mēs pamazām palielinām geogrāfisko izplatību un tas nozīmē, ka cilvēkiem tiešām garšo. Mazs maizes gabaliņš, bet kara laikā tam ir daudz lielāka nozīme, jo tas var glābt cilvēku dzīvību. Lai gan Černihivā, ko pamatīgi postajuši krievu karavīri, ik pa laikam ir gaisa trauksmes un bažas par jaunu uzbrukumu no netālu esošās Krievijas robežas, ceptuvē teica, ka pagaidām turpina strādāt ar cerību, ka tik tumšas laikus vairs nebūs jāpiedzīvo. Ines Strazdiņa, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija no Černihivas, Ukrainā.